televīzija. Kaut kur plašajā visumā eksistē planēta ļoti līdzīga mūsu mazajai Zemei, kur dzīvo cilvēki, kas nedaudz atgādina dažus no mums. Valdi, aizdod kādu lasīti. Ne jau uz zīvi. Pats uz sēkļa. Nu repši spītējs nedod, jā. Nodokļu nauda. Tā arī vēl neienāk, ne. Klaunu izpalīdz ar kādu skanošo lasēnu. Jā, izpeldējuši, vecīt. Jā, gan vieni, gan otrie laši. Jā, esmu nolaidies līdz kauns sacīt. Redz, pašam jāizņemas ir. Vakarā ar Gunti. Ak, Dievs, mums jāiet uz labdarības sikspārni. Nu, Fledermause. Nu, sikspārnis. Nē, Gunter, nu sikspārnis nav vecā Ulmaņa petrolijas lampa. Tā ir operete. Un karnevāls tā saucas. Jā, jāiet, bet Dilons kabatā. Tak iedomājies 3 nedēļas trallināts. Dāvanas, pieņemšanas, banketi. Nu jāpakaras. Vai jāķers pie ainas ietaupījumiem. Traki. Valdība jau nevar pārtikt no Ulmaņa kundzes ietaupījumiem. Ziedoni. Izsniedz līdz avansam 1 piecīt, jā. Kas? Kādus 500? Nē, nu 5 nieciņu, jā. Nē, nav. Nē, nu tad man jāiet uz ielas, nu. Dūlais, vien tevi nevar laist. Tu nepazīsti ielas dzīvi. Policija arestēs, mafiozņiki piekaus. Ko tu? Ei, tu taču taurē kā Pavarotti. Kad nolidos no amata, lai Ulmaņa aini iekārto operā. Nu spēlēs nelaimīgo kāršu spēli man krustiņu pazudušajā dēlā. Ko gribi spēlēt? Garmošku? Kādu bajānu? Pamēģini ar ķemīti. Domā, nepazīst? Nē, nu gatavais sikspārnis no Štrausa operetes. Bet tu kā tas Batmans amerikāņu filmā. Un nauda būs? Nebrēc. Rīga pilna ar laupītājiem. Arī maniaki parādījušies. Velns, tomēr neērti. Nebaidies. Pat valdības krustāvs tevi nepazīs. Bet ja policija piesienas? Tu smejies?
Tava policija tevi sargā. Drošāk par visiem miesas sargiem. Pagaid, mēs izskatāmies pēc bandītiem, vai? Tūlīt būsi īsts ubaks. Ai, paskaties, jau solīdās iestādēs ubago. Ej, tā kā redzēti, ne? Vienīgi televizorā. Liekas, nomaskējušies mafīnieki. Vai, un dzied arī kā Sicīlijā. Nu, vai tas ziedonis to nemaz neredz? Šausmas! Guntars tā klika ķert organizētos blēžus. Bet šie te tikai 2. Ej, Nekāda banda nesanāk. ej, vienalga, ātrāk prom! Jā, nu tad paķert no bankomāta to sievas naudu un laižamies. Iemetai cepurē. Jau iemet ozolu, tādi aizdomīgi tipi. Ņems kasi, laupīs. Nelūri, aizbaidīs. Tūlīt ņemsim šos ciet. Mūs par to prēmēs. Nav jau valsts iestāde, kur ierēģi viens otru prēmē. Izliecies taču par aklo. Dziedi! O sole mio, la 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 la, la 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 la. Laidiet laukā! Neredzat, kas es esmu? Redzam! Nejēgas! Pašus iespundēšu! Tikko viens ulmanis jau solīja iebāzt ķurķi. Bet Birkaus izsūtīt uz Kanārijas salām. Hei! Kas būs ko? Hei! No, cik tad ilgi tā policija man sargās? Grāf Monte Cristo, es lasīju. Nē, tūlīt izlaid! Nu tu jūti, cik te nemājīgi. Vispirms apsoli naudu cietuma labiekārtošanai. Nu, labi, pārbūvēsim par 5-zvaigznīšu hoteļiem, ja? Nu, tāda solījuma dēļ. Vien bija vērts nokļūt aiz restēm. Nu, piedodiet, prezident. Paldies par dienestu. Nu, kā vecajā operetē. Jānāk atbrīvot uzdzīvotājus. Nelāsīti, Dieva vārds. Nevarat beigt tēlot vecgada budeļus, ubaks un mafīniekus, jā? Bet jūs, flēdermaušas laupītājus? Nu, ko tu gribēji, Gunter? To pašu, ko jūs? Mēs gājām atdot pēdējos grašus labdarībai. Bet mēs meklējām labdari, kas, Nē. Tā vairs nevar. Ar ubagošanu vien pie pārticības Latvijā netiksim. Jā, tad laikam jāizdomā vēl kaut kas. Bet ko lai izdomā? Nu, vienīgais, ko spējam izdomāt, ir jauna valdība. Bet tas taču neko nemainīs, jo tie taču arī zags. Naudas nav. Bet dzīvo traki, gribas mums.
cilvēki, kas nedaudz atgādina dažus no mums. Klubu 21 Jūrmala. Kaut kur plašajā visumā eksistē planēta ļoti līdzīga mūsu mazajai Zemei, kur dzīvo cilvēki, kas nedaudz atgādina dažus no mums. Valdis pazudis. Jā, apzvanīja ministriju, klubu 21 Jūrmala, Briseli. Nav nosakts. Varbūt nomušīts. Cik ilgi mēs dzīvosim noziedzīgā valstī? Pateikt, ka Latvijā dzīvo labi, tu nevari, ja? Tas tagad nav modē? Neuztraucies. Valsts jau nav miljons, ko nevar atrast. Sameklēsim! Ei, tu, Valdi! Jūs arī preses fotogrāfu nav? Nē, pasargties! Nekas, diezgan braši apartamenti vienam bezpajumtniekam. Jā, tāpēc, ka pārējā aizgāja ubagot. Diedelē tu varbūt kaut ko noķept. Kāpēc tu paliki? Saprotu. Ģimenes nelaime. Atstāji sievai dzīvokli, paliku uz ielas? Nē. Tad aizies. Ārlietas iet Delī, Brisele gaida. Maskavu varot atdrasties. Jā, lai tad tas valsts vīrs numur 1 lielais Guntars Izstrebi mani jau par gada cilvēku nenosauc. Par ietekmīgāko politiķi neatzīst. Vai tāpēc jālien patversmē? Man jau arī ignorē. Tevi? Jā,
pērn Amerikā un Zviedrijā un tik fēni izblamēja. Jā, bet Latvijā gada beigās to neatzīmēja. Un tu jau gribēji sataisīt lielāku naturalizācijas traci. Es tikai kautrīgi ieminējos, ka nepilsoņi arī ir pilsoņi. Jā, un man pat tādu skandālu nepierakstīja. Velna milti, nu ko tu gribi? Blamāžu! Bet tādu kārtīgu, lai neaizmirst, ka vēlreiz jāievēl Saeimā, vēlreiz par ministru. Oi, tik daudz ministriju, kuras vēl neesmu vadījis. Nu tad tik guli tālāk, kamēr Valdmaņa kompānija sadalīs nākamās valdības portfeļus. Jā, es taču, Ziedoni, citu neko nevēlos, tikai vadīt un vadīt. Es arī tikai vadīt valsti, citu neko nespēju. Un tev taču ir amats. Kāds? Kurpnieku vai? Tieši tā, sadzīves pakalpojumi. Jau privatizēti, pievākuši, kamēr ziedojos tautai. Taisnība, pārāk daudz ziedojamies, nedomājam nemaz par sevi. Nu, papum būs jāmeklē cita valsts, ko vadīt. Kuru? Lai šiem prezidents jau ievēlēts. Bet Krievijā? Ko? Tev tak Sibīrijā dziļas saknes? Jā, un tiksi Jeļcina vietā, nokārtosi mums robežas. Nē, gribu vadīt latviešu tautu. Nu kas tas par darbu? Braukā pa skolām, pagastiem, pamāca tautu. Un ienesīgāk ir prezidēt valsts bankā. Tā ir tak repši kā piepa pieaudzis. Nu Ventspils naftā vēl foršāk. Tur jau Lembergs iepleties jūras vārtos, nelaidīs. Jau labi. Andrejs iebīdīs Latviju energo. Jā, drīzāk kaut kur nobīdīs malā. Nu tad nesēžam, ejam. Guntars vēl tavs ārlietas atdos kādam tēvzemietim. Lai dod, ja mani tā neatzīst, jāiet pensijā. Bet vēl taču nenobalsoja par tām lielajām pensijām. Es bailēm no reņģēdājiem. Tagad pašam jācīnās par sociālām garantijām. Kur? Te? Nīksi, kamēr saradīsies korespondenti. Jā, Lai fotografē kā bezpajumtnieku. jā. Lai visa Latvija uzzina. Tas būs skandāls. Aha, nu, sapratāt? Jāmācās no tautas, no zemniekiem, no vainodiešiem. Šajā zemē tikai ar skandālu var kaut ko dabūt. Šausmas, ko jūs te darāt? Kā jūs izskatāties? Laikam nemaz neklausāties manas runas. Klausījāmies, dzirdējām. Es taču jaungadā skaidri pateicu, sliktāk nekļūst, tagad kļūst tikai labāk. Ticam, ticam. Nē, nu jūs gribat pierādīt pretējo. Kā lai citādi pierāda, ka esam neaizsargāti? Nav liela sociālo garantiju. Nav lielas ticības, ka būs lielas pensijas. Vajag lielāku ticību saviem spēkiem. Bet cilvēki var... А нет, не зеркало. И что надо делать? Виктор. Глядим. Нормально, если ты не пиши. Да, ко мне подойдешь, вот так.
И что, и смотрим на них и улыбаемся? Умиляетесь. Ну, мы там просто выберем стоп-кадр какой-то подходящий. Ну, чуть-чуть движение рукой. Могу еще ходу. Ты говорила? Давай. Варик, Конечно, надо в камеру смотреть. посмотри на них. Что? Не надо в камеру смотреть. Не надо, не надо. Получается, глаза вниз. Ну, конечно. Так надо? Но они же не перед свадебное фото позируют. Не встретить. Я на нее еще взгляну, да, цветы, потом... Ну вот, ну посмотри, ты принес ей цветы, взглянул на нее. Ты смотри, я на цветы, на меня не смотри. Может, тоже не нравится. Ну, еще раз. Угу. Сейчас все было хорошо, сделай, попробуй быстрее. Нет? Не, я же знаю, откуда я выберу момент. В начале, когда вы придуривались, самое хорошее. Ну, попробуем последний, давай. Стоп. Смотрите на цветочки. Посмотрите, надрыжку поворачивай, не поворачивай. Вот так. Одними глазами. Нормально. Да. Еще раз так же. Ага. И еще раз. Все, спасибо, ребята. Сейчас посмотрим. Можем, да? Тень от тебя. Еще набери 909 48 88. 909 48 88. Еще? Еще. А это? Нет, ты сбоку. Ну да, что-то такое. Девятка Ну, есть. Да? проще тебе с этой стороны зайти. Да, выключу. Полезли? Угу. Стоп. Какие еще? Посмотри, да потому что жена. Угу. Вноси снизу больше. Да, нормально. Нормально? Сейчас сверху получается хвалится. Да, хорошо. Да, нормально. Мне уже болтать?
Погоди. Кнопочкой. Что ты? Кнопкой. Угу. И что, говорить? Да, говори. Здравствуйте, дорогая редакция. Улыбаться, не улыбаться? Говори, говори. Я просто говорю. Я уже забыл, что в прошлый раз говорил. Посмотри на трубочку. Так, посмотрел. О, какая милая девушка со мной беседует. Йола, покажись, может быть. Я тогда что-нибудь говорю приятное. Ты там сидишь. Да нормально все, Йола, не появляйся, потому что он будет в камеру смотреть. Ага. Говори, говори. Ну и вот, не траля. Даже не знаю, кушать. Так, не кривляйся, пожалуйста. Говори спокойно, не шевели бровями, так надо значительно. Хорошо. Буду говорить медленнее, но то же самое. Вот. Да. Теперь возьми, понабирай номер на трубочке. Убрать трубку от уха? Ну, перед собой держи и набирай номер. Так? Нет. Повыше чуть-чуть. Ага, представь к уху и начинай говорить. Ну да. Здравствуйте. Ага, хватит с этого. Не надо еще? Набирать номер? Да. Угу. Представляй, начинай говорить. Алло. Аня? Алло. Маня. Здравствуй. Я думаю, что на этом алло можем это обрезать уже. Ага. То есть номер набрал, сказал алло. Да. Еще раз набрать? Все, хватит. Снимаю. Давай, говори. Добрый день. В лесу родилась елочка. А может стоит поднести трубку к уху? Здесь номер не надо набирать. Зимой и летом стройная, зеленая была. Ага, Ел, сейчас опусти трубочку, как будто ты ее Да. берешь и слушаешь. Что Угу. теперь? Поднимай, ставь к уху и начинай говорить. Алло. В лесу родилась елочка. В лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Ага, теперь сделай то же самое, чуть-чуть веселее. Угу. Алло. В лесу родилась елочка. В лесу она росла. Зимой и летом стройная,